Lai nodrošinātu atbilstošu izglītības kvalitāti ikvienam skolēnam, ir svarīgi pievērst uzmanību mācīšanās kvalitātei, it īpaši apstākļos, kad izglītības sistēmā vērojams skolotāju deficīts. Un nesen veikts pētījums, kā izglītības sistēma var atbalstīt skolotāju, lai skolēni varētu apgūt 21. Gadsimta prasībām atbilstošu izglītību. Un šorīt uz sarunu par to esam aicinājuši Latvijas Universitātes vadošo pētnieci starpnozaru izglītības inovāciju centra vadītāju Daci Namsonu. Labrīt! Brīt. Jā, pieejamā informācija liecina, ka šis pētījums veikts tiešām ilgā laika posmā no 18. līdz 23. Gadam, ekspertiem vērojot, analizējot un novērtējot 633 mācības stundas, ar to tieši arī gribēja iesākt un pavaicāt, vai kas tad šajās stundās tika vērots, analizēts un no tā kopējā mācību procesa? Kā jau daudz zin, un tas bieži tiek runāts, šobrīd notiek šī izglītības reforma, kuras uzsvars ir uz to, lai skolēni skolā mācītos domāt, lietotu tehnoloģijas, mācītos sadarboties. Un šajā pētījumā ir radīts tātad rīku komplekts, kādā veidā var ieraudzīt, vai tas veids, kā tiek mācīts, var rezultēties tajā, ka skolēns iegūs atbilstošās prasmes. Jo šobrīd metodika, kā mācīt, balstās pētniecībā. Un līdz ar to tiek pētīts, kas ir labajā praksē citās valstīs, kas ir rakstīts literatūrā, tiek izveidots ļoti detalizēts apraksts, un pēc tam reālā praksa tiek salīdzināta ar vēlamo praksi. Kādi tad ir ties vismaz sākotnējie secinājumi par to, vai tas mērķis ar šīm jaunajām mācīšanas metodikām tiešām attaisnojas? Detalizēta secinājuma būs ceturtdien, tad, kad pētījums tiks publiskots, bet kopumā šī jaunā pieeja skolās ienāk, bet kā ar daudzām lietām pie mums, mēs varētu vēlēties, lai tas notiek ātrāk un plašāk. Kas ir tas viens, divi, noteikti tas top, kur noteikti mums būtu ko pielikt, lai tiešām lietas ricinātos uz priekšu ātrāk un plašāk? Tā pirmā lieta ir, ka mums vajadzētu iemācīties respektēt dažādību un atšķirības. Jo tas, kas ir pilnīgi skaidrs, ka vecākiem ejot uz skolu ar savu bērnu, ir šobrīd rezultāts atkarīgs nevis tikai vairs no uz kuru skolu mēs aiziesim, bet arī pie kuru skolotāja mēs trapīsim, ja tā var teikt. Tāpēc, ka šīs mācīšanas atšķirības, ņemot vērā to, ka mums ir skolotāja deficīts un līdz ar to ļoti vienkārši nav kas māca, kā jums teikt ļoti daudz direktori, ja? Tad arī tas, ko mēs varam ieraudzīt stundās, ļoti, ļoti atšķirs. Un tas nozīmē to, ka viens risinājums nekādā veidā vairs nevar strādāt. Unificēt risinājumu šajā mūža situācijā kļūst nederīgi. Un tas, ko mēs šajā pētījumā piedāvājam, mēs piedāvājam šīs dažādās situācijas, kādas mēs redzam, un risinājums, kā varētu virzīties uz priekšu katrā no šīm situācijām. Mm-hmm. Šajā te pētījumā kādas klašu grupas tika iekļauts, vai tas ir no 1. Līdz pat 12. Jo runājot ar pedagogiem par šīm te jaunajām metodēm un jauno sistēmu, ir dzirdēts, ka, teiksim, sākot ar mazākiem un piemērojot šādu jaunu mācīšanās veidu, viņi varbūt pat to uzņem krietni labāk nekā skolēni, kur ir, piemēram, 8. Klasē, 7 gadus viņi ir vairāk klausījušies un pierakstījušies. Un tagad pēkšņi viņiem pašiem jādarbojas, ka ir ļoti grūti salauzt šo mācīšanās veidu. Ir jau tā, ka mums ir ļoti daudz mītu par to, kas tad īstenībā tiek sagaidīts šobrīd, kā tam vajadzētu izskatīties šim procesam, bet mūsu pētījums aptver pilnīgi visas klašu grupas, visas mācību jomas. Un mēs arī skatāmies šīs visas tradicionālās lietas, kuras mūžīgi mūžos ir tā kā bijušas stundās, salīdzinājumā ar to, kas ienāk jaunais. Līdz ar to šie dati rāda, kā tad arī šobrīd lietas izdodas ar šīm vecajām lietām. Kāds ir tas starptautiskais fons, ja mēs tā salīdzinām Latviju ar citām valstīm? Kur mēs varam pielīdzināties, kur nevaram? Šajā pašā studijā nereti izskan tāda doma, ka mums vajag tādu rezultātu kā Singapūrā vai tādu rezultātu kā Somijā. Tas, ko mēs rosinām, tad izveidojam arī tādu atbalstu skolotājiem, kāds ir pieejams Singapūrā. Mums ir nesalīdzināmi mazāks, niecīgs atbalsts skolotājiem pieejams salīdzinājumā ar to, kāds tas ir Singapūrā. Piemēram, profesionālā pilnveide Singapūrā publiskajās skolās 100 stundas gadā. Mums 12.
skolā strādā, nu, tāds, ja tā var teikt, vadošais matemātiķis, tātad cilvēks, kam darbs ir strādāt ar citiem matemātikas skolotājiem. Katram skolotājam ir jāpiedalās atbilstoši tām, tiek mērīta šī kvalitāte skolās, un katram skolotājam atbilstoši tam, kur viņš atrodas, tiek iespējas visdažādākajās profesionālās pilnveides aktivitātēs. Plus vēl skola no savas puses veidojas kā šī mācīšanās kopiena, kur skolas vadība visu laiku seko līdz tam, kas notiek tajā procesā. Mums, protams, ir ārkārtīgi liels atšķirības starp skolām, kā tas notiek. Kādēļ tā situācija ir tāda izveidojusies? Vai izglītības politikas vedotāji negrib pievērst tam uzmanību, vienkārši nepievērš un pievērš citām aktualitātēm nozarē? Manuprāt, šī problēma ar skolotāju deficītu ir ļoti ilgusi, un politiķi šo problēmu negrib tā kā ņemt, ja tā var teikt, jo skolu direktori ir izmisuši. Tas jau, nu, teiksim, ja mēs runājam par fizikas, ķīmijas, matemātikas skolotājiem, tā ir gadiem ilgus problēma, kuru, manuprāt, ir ļoti sarežģīta atrisināt, un tāpēc arī tai neķers klāt. Bet šo problēmu neatrisinot, mēs nevarēsim nekādā veidā no esošās situācijas izkulties. Jums ir pārliecība, ka tagad izglītības politikas vedotāji varētu šim ķerties klāt, respektīvi arī par to, nu, teiksim, cik ilgs laika posms ir nepieciešams, lai teiksim, ir tās rekomendācijas, ko pēc pētījums sniegsiet. Nu, lai teiksim, nu, tas ir nu, to mēneša jautājums skaidrs, ka tas nav, tas ir cik gadu jautājums. Jautājums, protams, ir ne tikai par labo gribu, bet arī par to, kāds resurs tam var tikt novirzīts, un ir vēl viena lieta. Ir nepieciešams daudz lielāks cilvēku kopums, kas profesionāli var strādāt ar citiem skolotājiem. Šobrīd Latvijā tieši šī nu, ekspertīze, cilvēki, kas varbūt nu, teiksim, var prot dziļāk ieraudzīt problēmas un to atrast risinājumus, šis cilvēku skaits ir ļoti niecīgs. Mums gadiem nav ieguldīts resursus. Ne šīs metodiskās domas attīstībā. Mēs visi zinām, kāds ir resursu pētniecībai. Un tāpēc tā pirmā lieta ir iegūt šādu cilvēku kopumu, un tad, lai varētu paplašināt dziļāk šīs te mācības. Tas, nu, līdz ar to pateikt, cik gados to var atrisināt, ir grūti, bet to nerisinot, mēs, nu, būs, kā vienmēr saka, sliktāk būt nevar. Taču šajā gadījumā baidos, ka var. Jā, nu skaidrs, diezgan pesimistiska aina arī no šī pētījuma iezīmējas. Katrā ziņā gaidīsim ceturtdienu, kad jau tiešām, kā teicāt, detalizētāk ar secinājumiem arī varēsiet sabiedrību iepazīstināt. Un protams, tad arī pavērosim tās rekomendācijas un cerēsim, ka ja ne īsā, tad ne pārāk garā termiņā tik tiešām būs arī uzlabojumi. Jā. Paldies arī par Paldies, Dace Namsa un Latvijas universitātes vadošā pētniece, starp nozara izglītības inovācijas centra vadītāja.